kārtas ievadā pēdējo triju gadu čempionu duelis RFS pret Valmieru LNK sporta parkā. Viktors Moros paliek uzticīgs ierastajam 11-niekam neveic izmaiņas, kamēr Valmierai viena izmaiņa pēc pirmās kārtas Jasons Bahambulā rezervē, bet pamatsastāvā Gustavu. Spēles ievadā RFS mēģina pārsteigt Valmieru ar tāliem piespēlēm aizsargiem aiz muguras. 14. Minūtē Darko Lemaičs jau soda laukumā, sitiens tiek bloķēts. Puslaika vīdus rīdznieki zaudē bumbu pie pretinieku soda laukumā un aizskien pretsrukumā valmierieši. Džibrils Geis tiek gāst laukuma vidū, bet Meisa Diops saķem bumbu un aizskien. Aizskien līdz vārtiem un gūst vārtus, savus pirmos vārtus virslīgā. Notikums, ko gaidīja ļoti, ļoti ilgi. Otrā puslaika sākums bīstams moments Valmierai centrējums no kreisās malas un bumba trāpa pa vārtu pārliknī. RFS otrajā puslaikā NTS standarti, viens no bīstamākajiem iespēles soda laukumam pie tēlā stabas Cedriks Kuadio nespēja pabeigt, nespēja raidīt bumbu vārtos no dažu centimetru attālumā. Līdzīga epizode 61. Minūtē vēl viena iespēles soda laukumam pie tēlā stabas Cedriks Kuadio atkal garā. 79. Minūtē Kuadio moments jau no spēles, ieskrien viņš vārtu tūmā, apspēlē aizsargu Sitalijā stūrī un netrāpā. Standarti centriem ar to visu tika galā valmieriešu aizsargi. Balodes slieda beigās arī Aleksīčiks un 1-0. Valmiera sagādā RFS tikai trešo zaudējumu LNK sporta parkā. Meta pret Liepā Rīgas Hanzas vidusskolas laukumā. Metiešiem starta sastāvā Daniels Ulimbašovs un virslīgas debitants Markus Sivulāns, kamēr Liepājai atkal mini pārbūvītē. Četras izmaiņas starta sastāvā laukumā no pirmajā minūtēm arī pašmāju spēlētā Jānis Grīnbergs un Ivans Patrikejevs. Tomas Pertie pirmajā puslaikā izvēlas pretuzbrukumu taktiku un 8. Minūtē bīstams pretrieciens. Lukas Lagādzi iespēlē uz tālo galu soda laukumā, kur Grīnbergs sit vienā pieskarienā, bet netrāpā. Taču Meta kontrolē bumbu un veido momentus. Puslaika vidū Momets Korea soda laukumā iegūst sitienu iespēju situjā stūrī, bet atvaira Lazarevs. Dažas minūtes vēlāk Bruno Melnis saņem bumbu kreisajā flangā, aiziet līdz pats soda laukuma robežām, uz Sitalijā stūrī un trāpā 1-0 metas labā. Nepatīkam epizode pirmajā puslaikā Dļuvs un Patrikejevs saskrienas ar galvām, pamatīgi cietas Ivans Patrikejevs tika nomainīts spēles gaitā. Otro puslaiku Liepājnieki sāk ļoti agresīvi, maina sastāvu, maina taktiku, Slagadze jau sitiena pozīcijā, bet atvaira šo sitienu tuvajā stūrī Sorokins. Un vēl viens moments tajā pašā 47. Minūtē Rasuls Basot laukumā sit, bet Sorokins neticamā veidā atvairā. 62. Minūtē pēc stūra sitiena izspēles bumba atlēc pie Ardazišvili, Gruzins sit un trāpa pa vārtu konstrukciju. Spēles galot 82. Minūtē Slagādzi iecentrē bumbu soda laukumā ar galvu sit Zuzins, svin jau Liepājnieki vārtus, bet bumba bija garām vārtiem lidojusi, 1-0 paliek rezultāts. Notikumi arī pie pretējiem vārtiem soda laukumā cīņa, kur Arams Bagdasarjans pārkāp noteikumus pret Melni 11 metru sora sitiens. Duras izpildīto Korea. Korea sīt iesit 2-0. Meta izskatās, ka izcīnīs uzvaru. 90. Minūtē vēl iespēja Liepājniekiem atgriezties spēlē. Atkal Silagādze uzņemās instīvu sit, bet trāpa pa vārtu stabu. Neveicis Liepājniekiem arī šajā sezonā 2-0. Met izcīna pirmo uzvaru Hanzā par Liepāju kopš 2016. Gadā. Rīga FC pret Audu Mežaparkā. Vai būs ierastais iznākums? Rīga komandai viena izmaiņa starta Usen un Janga vietā Eduards Daškēvičs. Kamēr Audai arī tikai viena izmaiņa, Ramīres pieder Rīgai un nevar spēlēt, kamēr starta sastāvā ir Arturs Krantsmanis. 17. Minūtē pirmais nopietnais moments Rīga komandai, Jurkovskas sitiens no distances atvaira stūriņš, atkārtots sitiens Daškēvičam un vēlreiz stūriņš. 30. Minūte. Vēl viens uzbrukums Rīga komandai. Orozko soda laukumā nokritis, bet kritienā uzsit ļoti bīstami atvaira ar kāju tikai stūriņš. Puslaika beigās neticēsiet, bet labs moments. Audai Arturs Krantsmanis aizskrien piespēlē Ramosam Ramosa sitiens. Netik spēcīgs Matrevits bumbuķēr.
pirmais puslaiks noslēdzies ar 0-0, bet otrā puslaika sākumā Rīga pūst vārtus. Raivis Andris Jurkovskis aizskrien piespēlē uz tālo stabu, kur Marko Rekža ir precīzs. Identisks vārtu gums, kāds bija mačā pret Grobiņu. 71. Minūtē moments Oroskos iediets no distances un skaists atvērījums Raivo Stūriņam. Izcilu maču aizveda Raivo. 89. Minūtē bīstams pretrieciens Rīga komandai Usain un Jāngs. Jaudīga pozīcija, tikai iesist, bet nē, Stūriņš atvairā. Spēle galā 1-0. 9. Reizi virsteigas vēsturē no 9. Rīga izcīna 1-0 vai 2-0 uzvaru par Audu. BFC Daugavpils pret Grobiņas SC LFS. Daugavpilieši saglabā to pašu sastāvu, kas izcīnīja 0-0 Jelgavā. Kamēr Grobiņnieku pamatsastāvā Kristers Čūdars un jaunpienācējs Moldovas spēlētājs Artjoms Rozguņuks. Spēles ievadā Gliebs Mihaļcovs sāsna situāciju pie Grobiņnieku vārtiem. No vārtu priekšas jau Golijānins sit, bet bloķēts viņa raidījums. 11. Minūtē stūra sitiens pie viesu vārtiem, centrējums uz tuvo stābu, otrā bumba, diet jūs sit un trāpa mērķi! Ļoti nesekmīgi aizsargājas pie standarta Grobiņa, bet Daugavpils līksmā par pirmiem vārtiem sezonā. Viktor Dobrecev puiši atbild ar savu standartu, centrējums Rozgaņuks ar galvu un Franks Davids Orols izcils atvairījums viņām. Daudz momentu šajā mačā, 25. Minūtē Traorē no izcils pozīcijas sit pa vidu, Mališ atvēra un pēc tam arī noķer bumbu. Vēl viens moments pirmajā puslaikā, Andris Krušatins talsitiens, Orals izvāk no apakšējā stūrā. Bīstams stūra sitiens, iespēl uz vārtu priekšu, kur ir viens pats Jānis Krautmanis atmuguriski mēģina sist, Orals rēģē. Otrais puslaiks. Grobiņa meklē iespējas, kā atspēlēties Denis Halata Ukrainas no ļoti labas pozīcijas sit un atkal Franks Davids Orols epizodas varonis. 58. Minūtē piespēle no kreisās malas un Golijānins beidzot trāpa šajā sezonā no vārtu priekšas. Daudz viņam momentu bija gan Jelgavā, gan arī šajā mačā 2-0. Mača turpinājumā Grobiņa turpināja meklēt savus pirmos vārtus virslīgās. 64. Minūtē Roberta Meļķa talsitiens un atkal Orols. 2-0 BFC Daugavpils pirmā uzvara sezonā atklāšanas mačā Esplanādē. Kārts noslēdzošais mačs FS Jelgavā pret FK Tukums 2000 Telms. Jelgavniekiem divas izmaiņas, diskvalificētā Edas vietā Bečers, bet Valmiera vietā Ikuto Gomi startā. Kamēr Tukumam izmaiņu nav, tas pats starta sastāvs, kas apspēlē Liepāju. Spēles ievads jaurīgāks Jelgavniekiem, pāris pus momentiņi, viens no tiem pēc standarta situācijas, kur bumba lēkāja sodlaukumā, taču vārtos neielecā. Taču pirmā puslaika vidū Jelgavnieku pārsvars vainagojās ar vārtu gūmu, piespēl no kreisās malas iekšā sodlaukumā, kur Ralfs Šiķekovs viens pats nenosegs, triec bubu vārtu stūrī, 1-0. 30. Minūtē Deņis Rogovs labās malas aizstrugs saņem bumbu flangā, dodas uz vidu un bum! Tālsities bumbu vārtos, 1-1! Pirmā puslaika kompensācijas laiks stūras tiens Tukumniekiem iespēle vārtos iekšā, kur Rjautsevs nepārdies no šīs gājienā. Otrā bumba, Rogovs atkal sit un Rogovs atkal iesit! 2-1, Deņis Rogovs! Fantastisks sniegums šim smaliem aizsargam! 63. Minūte, pamatīga cīņa, Tukumnieku sodlaukumā krīt Valters Pūrs un piešķir 11 metru sodastienu Edgars Maļcels. 11 metrinieku dodas sist Šiķekovs. Šiķekovs ir precīzs, 2-2. Jautras futbols turpinās, 73. Minūte bīstams tiešais brīvstiens Tukumam Kembels, tikai nedaudz pārī. 76. Minūtē krieti labāks talstiens Armandam Petersonam padod zem vārtu pārnekļa bumba lido, taču glāb savu komandu Vilkovs. 82. Spēles minūte cīņā ar Maslovu krīt Līzenovs soda laukumā un vēl viens 11 metrinieks. Sit Kristiāns Kaušlis. Kaušlis ir precīzs un atkal Tukums ir vadībā 3-2.
Galotnē jelgavnieki nespēja atspēlēties, un Tukums izcīna savu otro uzvaru sezonas ievadā. Otrajā kārtā arī sezonas pagaidām rezultīvākais mačs ir FS Jelgava pret FK Tukums 2000 Telms, taču kopējā tendence virsīgā mača nav tik rezultīva sezonas startā. Turnīra tabulā trīs komandas ar perfektu bilanci – Valmiera, Riga un Tukums, un trim komandām vēl joprojām nav punktu – Grobiņai, Liepājai un Audai. Tuvākajā kārtā Grobiņa pret Audu tieši varēs labot savu situāciju turnīra tabulā. Liepājai sarežģīts mačs pret RFS, bet kārtas centrālais duelis – Valmiera pret Riga FC pirmais mačs Vocā šajā sezonā.